Tātad atnācām pie strādājošas Censo, kā redzējām, strādā ļoti labi, kur gan nestrādāt slikti. Censo lauksaimniecības radiālā riepa, ja? TDR 700, konkrēts izmērs, ja jau kādam aktuāli būtu 520, 70 uz 38. Tātad Censo jaunums, Indija ražotā riepa, 7 gadu garantija. Jauns zīmols pilnībā, ja? Tātad skatīsimies, kā strādās. Jau no 21. gada pieejamas. Un uz traktoru tad arī gan priekšējās, gan aizmugurējās Censo. Ko es gribēju parādīt? Operatoriņi, jā. Kas vienmēr svarīgi ir atkal tām riepām? Protams, tas platums, jā, lauksniecības riepām. Esam uz lauka. Lauks gan ir dotajā mirklī diezgan sauss, viss labi. Bet ja būtu slapjš lauks, tad noteikti ļoti svarīgi tas riepas platums šeit. Šis gan 85. sērija riepa, kas tāds standartiņš ir. 70. profils būtu vēl platāk, 65. būtu vēl platāk. Jā, pēc skatāmies, cerams operatoram izdosies paņemt to riepu, kas ļoti svarīgi riepai tas viss platums, ja? Un kas ir svarīgi, kad daudziem ražotājiem ir, kā tā skuja iet, cik ļoti tālu viņa aiziet, jo tādiem lētākiem zīmoliem ir redzams, ka viņš aiziet tādi šāda veida konus veidīgi, un tad sanāk tas protektors jau nav beigās nemaz tik plats, tā kā rakstīts ir, ja? Tā kā, šeit patiesībā ļoti labi. Traktoris stāstīja, ka ļoti daudz braukā pa asfaltu, jo ļoti gari pārbraucieni, iepriekšējās riepas, nezinām zīmoli precīzi kāda, esot nodeļušas ļoti ātri. Tagad būs ļoti, ļoti labs pārbaudījums, kā cik ilgi tad strādās šīs riepas. Laiks rādīs. Jā. Tā kā traktoram ir frontālais iekrāvējs, kā redzam, atkal es atgriežos pie spiedieniem. To es domāju, bieži pieminēšu, jo tas tomēr, lai visi zina, cik ļoti svarīgi ir un būtiski riepās turēt pareizo spiedienu. Standarts spiediens šādām lauksaimniecības riepām, ja indeksi standartizēti, tas ir 1,6 bāri, bet tomēr rekomendācija ir, ja ir teleskopiskais frontālais iekrāvējs, tad tomēr arī šeit traktorists ir iepūts vairāk, un tas ir ļoti pareizi, jo pārsvarā jau, nevis pārsvarā, bet viss svārs turās jau uz to riepas gaisu, kas ir iekšā. Atceramies, riepa tikai notur to gaisu iekšā, ja? Tad tas ir ļoti pareizi. Ko es vēl gribēju piefiksēt, piezīmēt to, kad ļoti labi, ka šīm riepām ātruma indeks ir D, kas ir 65 km/h. Tas jau ir ātrums, ko brauc visi jaunākie traktori. Un tas ir ļoti. Un tātad, ja šajā gadījumā, ja konkrētais traktors brauc 50 km/h maksimāli, bet tas dod papildus kraunesību šīm riepām, arī braucot mazus attālumus. Un tas ir tikai liels iegums un pluss. Braucam! Paziet, man iedeva pabraukāties ar traktoru. Tad varam pārslēgt uz D, ja? Jā, šis jau vispār ir lēns. Jā, tas stāstīja, ka vajag tā, bet braucot mums nesanāca. Un braucam ārāk. Redzēt, nav. Vēl ātrāk var, tur ir podzeņi, bet tur jau lenta aptīts augšā. Tātad, kur mašīnās ir 1, 2, 3, kaut kā 4. Te ir burtiņi, te ir alfabēts jāzina. Tas ir labs pārbaudījums. Nav tik traki. Jā, gāzi drīkst spiest. Tu spied. Griežam gāzi, kas nodeigās. Mēs braucam vēl ātrāk. Un ko es jums gribu pateikt, kādreiz parādīsim patiesībā ļoti labi. Šis ir radiālās riepas, elastīgāks, ja? Kādreiz patestēsim diagonālās riepas. Parādīsim, cik tas ir slikti diagonālajām riepām, jo ļoti viss kratās. Traktori braukt ir tā neko. Vienīgais plaukt tur apakaļ būtu interesantā. Bet tā mēs pie katra zemnieka mēģināsim ar kaut ko izbraukt labi. Tad traktorists, protams, ir daudz interesantāk. Traktori braukt, bet ko es to varētu izdarīt? Uztaisam dragreiz ar otru traktoru. Rek, mums ir vēl viens traktors. Tas pātri skrien, tas ir ātrāks, 55, man tik 40, un viņš pār 42. Jā, bet nav nevainas tā. Kur ir bremzes savu? Tas te ir sajūgs jānospiež, ja? Jā. Tā, un bremzēm ir. Un izslēdz šito ārā. Un tad šis te uz viducīt, ja? Jā. Tur uz apakaļ. Okei, jā. Forši. Un nekā nav. Kāds muzika ir? Laba muzika, ja?
Nu, Latvijas Rādio 2, protams, jā. Jā. Es citu neklausu.